LV Floorball līgā starp Liepājas Kurši un floorball klubu Valmiera komandām. Pie sešiem rezultatīvitātes punktiem tika Endijs Kleistrovs. Un savukārt pie pieciem un šeit 1-0. Liepājnieki izvirzās vadībā. Sandis Lēvalds ir vārta autors, kad nospēlētas 12 minūtes pirmajā periodā. Pārkārtina noteikums pret Bračku laukas gals. Garām vārtiem. Un šeit piespēle Salmiņam un gandrīz jau izdodas Salmiņam izlīdzināt rezultātu šajā spēlē. Spēlē tur uz aizsardzību Ervicam. Un labi iespēja un vārti 2-0. Kaspars Klamers panāk šajā spēlē. Kad nospēlēts 13 minūtes, skaisti izspēlē Liepājnieki. Akmeņu lauks. Jansons. Labi piespēle Levaldam vārtu priekšā un atvēr to Kalniņš. Kaspar iespēja bija gūt vārtus. Pēc tam vēl bija piespējas, lai panākt jau 3-0 par labu savai komandai. Akmeņlauks. Akmeņlauks viltīgi cenšas gūt vārtus Toms Akmeņlauks. Akmeņlauks metiens Kalniņš. Ervits. Klamers. Klamers labi piespēle un iziet Bliska un vārtus. Taps pēc Patrika Bliskas metiena. Tagad ievadīs Bumbiņu spēlē. Broks. Un sakol metiens vārti. Un Aigars Belāsos izskatās, ka ir guvis vārtus. Komandas viens no pieredzējušākiem spēlētājiem, spēlējošais treneris, atgūst vienus vārtus Valmieras komandai. Ir laba tukums Slampe komanda un cēs Lekrings. Tur Lekrings ir izcīnījušs uzvaru rezultātu 6-3. Un vārti! Salmiņš izlīdzina rezultātu šajā spēlē. 2-2! Salmiņš! Kad vēl jāspēlē 7,5 minūtes un atgriežas noraidītais Patriks Bliska laukumā. Redzam ar 2 sekundes nokavēšanos un vārti 3-2! Valmieras komanda pirmo reizi izvirzās vadībā šajā spēlē. Gluži šeit kā Valmiera turpināt spēlēt skaitliskajā vairākumā ļoti labi saspēlējis šeit Liepājnieka aizsardzības zonā un gandrīz jau Lauris Alvis stiprais gūst vārtus. Mazliet tur pietrūk un šeit kļūdās stiprais un Bumbiņa ir vārtos 4-2! Valmiera panāk šajā spēlē divu vārtu pārsvars pirmo reizi Valmieras komandai. Un sāks pēdējo uzbrukumu šajā periodā Liepājas Kurši komanda. Nu, jāmēģina ir gūt vārtus. Toms Akmeņlauks un vārti! Toms Akmeņlauks 16 sekundes līdz otrā perioda beigām. Pats uzņemās iniciatīvu, izlaužas līdz vārtu priekšai un panāk 3-4. Akmeņlauks vēl gūv vārtus. Un vārti 5-3. Šeit jau panāk Pavels Semjonovs, ka nospēlēts vien 37 sekundes ir spēles trešajā periodā. Un uz priekšu dodas tagad Valmierieši Berkolds un vārti 6-3. Jākabs Berkolds panāk šajā spēlē. Tad Liepājas Kurši apdzina gan Valmieras komandu un būs tikpat punkts cik Rockets komandai. Bet tā aktīvi dodas priekšu Valmieru un vārti jau 7-3 panāk Valmieras komandu šajā spēlē. Trešais vārtu gums pēc kārtas trešajā periodā. Velāso uz Brokam. Broks neiziet tur pie spēli. Un tagad un 8-3 jau rezultāts kļūst šajā spēlē. 5 minūšu laikā ir izdevies būt vesels 4 vārtus Valmieras komandai. Un var doties uz priekšu Levalds. Brieža tagad Briežē. Un metiens pa vārtiem un atvaira to. Un metiens un vārti 9-3 jau šajā spēlē panāk. Un otros vārtus šajā spēlē gūs Arvis Kārkliņš, Kārkliņam tas ir trešais punkts šajā spēlē. Piespēlē Salmiņam uz aizsardzību. Stiprais. Stiprais. Pats met pa vārtiem un panāk jau 10-3 šajā spēlē. Lauris Alvis stiprais. 7 minūtes līdz spēles beigām. Tie ir otrie vārti tātad jau šajā lielajā skaitliskajā vairākumā. Video laukam arī jau 3 rezultīvi punkti šajā spēlē, tā kā grūti minēt, kurš varētu būt labākais spēlētājs šajā spēlē. Un vārti 11-3, tas jau tiešām kļūst par sagrāvi Liepājas Kurši komandai.
Un vārtu autors izskatās, ka ir Valdemārs Kažmērs. Kažmērs. Mediens kvārtiem atvērto Puniņš vārtu priekšā un gandrīz jau izdod Purbanovičam būst vārtus. Brieže. Brieže, bloķēts Patrika Briežas metiens. Steidz pēc bumbiņas tur Balodis. Balodis Ribam. Riba piespēlē vārtu priekšā un Patriks Briežē panāk 12-3 šajā spēlē. Patrikam Briežam tie ir ceturtie vārti šajā sezonā. Graujoši jāskat tā, ja varētu nosaukt šo te spēli. 12-3 beigu rezultāts ir par labu Valmieras komandai.